tie mazie bumbulīši ir gripas vīrus, ja, kas ir savairojies šūnās. Kā jūs redzat, monoslāns ir apēsts un tur ir tikai palikusi gripa, kas ir savairojusies un šūna ir pārplēsta un viņi visi ir izlīduši laukā. Kā saka, raksturot vai H1, H3 un cik tuvs ir vakcīnā esošajiem vīrusu celmiem. Zem mikroskopa redzama jau laboratorijā apstrādāta kārtējā izstriepe no pacienta deguna. Šaubu nav, gripa ir apstiprināta. Te Nacionālās references laboratorijā analizē paraugus, kas ņemti no Austrumu slimnīcas pacientiem, ja viņiem ir saslimšanas pazīmes. Kopš oktobra sākuma analizēti 2604 paraugi, no tiem pozitīvi bija 119. A tipa gripa atklāta 110 pacientiem, B tipa 9. Un, lai gan epidēmija valstī jau izsludināta, pīķis vēl nebūtu nav sasniegts. Tikai gaidāms tas maksimālais pieaugums. Pārsvarā dominē A tipa gripa un no apakštipiem vairāk ir AH1 pandēmiskais. Ja? Un tas AH3 ir mazākā daudzumā. Tie ir gripas apakštipi, kas ir iekļauti vakcīnu sastāvā. Ja? Katru gadu vakcīnā iekļauj vairākus gripas apakštipus un izskatās, ka šogad izdevies diezgan precīzi prognozēt, ar kādiem apakštipiem cilvēks slimos. Šogad tā vakcīna izskatās, kad ir trāpījusi. Šie ir dominējošie cilvēkam. Parasti AH1 pandēmiskais, tas ir tas, kas toreiz 9. Gadā bija tā cūku gripa, kas kā saka, nācis. Ja? Un H3 parasti uztver tā saucamo Hongkongas gripu, kas bija kaut kādos 80. Gados. Austrumu slimnīcā gripas pacientu nav daudz. Gripu ārstē ambulatori, uzsver Latvijas infektoloģijas centra galvenā ārste. Gripa sāks pēkšņi un tikpat ātri tad jāsazinās ar ģimenes ārstu, kurš var nozīmēt vīrusa medikamentu. Tās ir recepšu zāles. Sākās ļoti akūti, ar augstu temperatūru, varbūt 38, bet varbūt 40 grādi stiprām gausa sapēm, īpaši Pieras rajonā, acu ābolosa un lauž kaulus, nesaplūcīt ausu muskuļu, bet lauž kaulus un ir liels nespēks, gripa nogulda cilvēku gultā. Gripas epidēmija valstī izsludināja 12. Janvārī. Tas nozīmē, ka tagad akūtos gadījumos ģimenes ārsta vizītes pie pieaugušajiem apmaksā valsts. Slimnīcās ierobežo apmeklētāju skaitu daudz viet atkal ieviestas sejas maskas. Nu, piemēram, Rīgā bija epidēmiskais līmenis, gan arī no 200 gadījumiem ir pieaudzis līdz nepilniem 400 gadījumiem uz 100 tūkstošu iedzīvotājiem nedēļas laikā. Vēl no pilsētām ļoti būtiski saslimstība pieaugus. Ir Ventspilī, Daugavpilī un klāt ir nākusi Jūrmā. Gripas pacients citus var inficēt pirmo saslimšanas dienu laikā. Nopietnam blakne, kas var attīstīties pēc gripas, ir plaušu karsonis. To ārstē ar antibiotikām. Aikins Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.